Līgatnē atklāts pirmais kokamatniecības muzejs Latvijā, un tajā iespējams izzināt kokapstrādes attīstības vēsturi sākot no akmens laikmeta līdz pat mūsdienām. Muzejs iekārtots pagājušā gadsimta stilā un reizē ir arī vēsturiska darbnīca, un arī par to plašāk Vidzemes kolēģi. Ieraudzīt ar kādām iekārtām un instrumentiem kādreiz strādāja koka amatnieki un izzināt, kā gadu gaitā mainījušās kokapstrādes pāražas. To visu iespējams aplūkot kokamatniecības muzejā Līgatnē. Ideja par šādu muzeju izveidi Rihardam Vidzickim radās pirms 15 gadiem. Tas bija ilgs ceļš, kamēr tas viss realizējās. Sākumā es meklēju vietu, kur to visu darīt. 2003. Gadā atradu šo vietu, kur tagad ir vienkoču parks. Bet arī tā nebija finansiāla iespēja uzreiz celt to kokamatniecības muzeju. Bet bija pat citā vieta tāda piemērota. Es sāku veidot dabas takas, vienkoču parka takas. 2007. Gadā atvēru vienkoču parku, bet visu laiku tā ideja par kokamatniecības muzeju visu laiku bija dzīve. Ērni Rihards kopā ar saviem domu biedriem nolēma šo ideju beidzot realizēt un arī citus iepazīstināt ar koka amatniecības vēsturi. Vienkoču parka apmeklētājiem tā ir iespēja uzzināt daudz jauna. Mūsu bērni jau ir auguši pavisam citā vidē, un viņi daudz ko nezin no tā, kas ir bijis iepriekš. Un kā tas viss ir, jāsaka, nonācis līdz tam, ko mēs šobrīd redzam un ar ko mēs nodarbojamies. Tas ir ļoti interesanti. Visneredzētākais man tur interesēja, ka tur visādi tur neredzēti mehānismi tur. Un tāds zāgis no koka. Šeit ir ļoti daudz, kas parādīts, ka no kokiem var uztaisīt burvīgas lietas un ka tos var izmantot ne tikai kaut kādu māju būvniecībai, bet gan arī interesantu un aplūkojumu vietu uzbūvēšanai. Lai gan muzejā redzamie darbarīki jau kļuvuši par vēstures eksponātiem, amatnieki tos iecienījuši arī mūsdienās. Mūsdienu hobi amatnieki meklē šos te senos Šefildes darbarīkus, kas ir gan vizuāli skaisti, gan tērauds viņiem ir labs, gan ar viņiem ir prieks strādāt. Ar laiku amatniecības muzeju plānots paplašināt, sīkāk attēlojot koka meistaru dažādo profesiju specifiku. Liena Kalimesa, Jānis Eicēns, Vidzemes televīzija.